Re, viss ēters ir te! Vēl viena no aktuālākajām problēmām, kas pašlaik jārisina ļoti daudziem Ukrainas civiliedzīvotājiem, ir nodarbinātība. Tāpēc rīt pirmo reizi Ukrainas iedzīvotāja atbalsta centrā tiks ierīkota īpaša darba birža, lai palīdzētu satikties darba devējiem ar darba ņēmējiem. Un sāks ar 177 vakancēm Rīgas kapitāla sabiedrībā, sākot ar dzemdību namu, otro slimnīcu Rīgas satiksmi, līdz pat zooloģiskiem dārzam. Citās reizēs aicinās piedalīties arī privātos uzņēmumus. Mēģināsim būt starpnieki un palīdzēt cilvēkiem, jo, cik nobrod arī Ukrainā, tā darba meklēšana ir drusiņi savādāka nekā pie mums, un cilvēkiem, nu, droši vien nav tik vienkārši tais SLV meklēt vai CV online vai Working Day. Mēģināsim palīdzēt. Būs arī nodarbinātības valsts aģentūras pārstāvi, kas palīdzēs gan darba devējiem ar padomu par formalitātēm, kas jākārto ņemot Ukrainas iedzīvotājus, gan arī pašiem Ukrainas iedzīvotājiem.